Re! Viss ēters ir te! Neviena sieviete Latvijas mākslā nav ar tādu regularitāti un daudzveidību uz audekla atstājusi gleznieciskas liecības par mūsu likteņupi. Tā Edītas Krastenbergas daļrada raksturo mākslas vēsturniece Ingrīda Burāne. Apgūstot gleznošanu pie tādiem meistariem kā Konrāds Ubāns un Ārijs Skride, Edīta Krastenberga mūža laikā pievērsās savas dzimtās puses pļāviņu dabas ainavām un laika biedru portretiem. Mammai tā Daugavas izjūta, tā jau ir gēnos, tā ir iedzimusi. Būtībā, ja tā ņem no senču līnijas, viņai tur tālos senčos ir Daugavas laivinieki, Daugavas plostnieki. Tas saulainums, kas no tās Daugavas, un tas spēks, nu, latviešu likteņu upi, ja? Ja tas ir, nu, pilnīgi neviltoti, tas nav nekādā veidā ne... caur kaut kādām pārdomām ir kā uzspēlēts. Edītas Krastenbergas darbos īpaša vieta ir dzeltenās krāsas toņiem, ko mākslinieci bija iecienījusi gleznojot gan ainavas, gan sava dārza puķis. Viņai tā krāsu gamma ir tāda gaiša, sevišķi eļas gleznās. Sākotnēji viņai bija ļoti, ļoti izsmalcināts miglainas tāds krāsu attiecības. Pēc tam viņa palika kontrastaināka. Mīlestība uz dabu un ziediem ir tuva arī muzejā iekārtotās otrās izstādes – Pelēkās vīles autorei Signei Vanadziņai. Abas mākslinieces gleznojušas kāršrozes, tiesa ar 22 gadu starpību. Tas bija pārsteigums, protams, iekārtojot izstādi, ka es ieraudzīju, ka otrā pusē arī ir tāds, nu, tas pats motīvs. Tā kā... Forši, tas nozīmē, ka kāršos izdzīvos. Jaunākajā izstādē Signe Vanadziņa eksperimentē ar sev neierastu māksliniecisko līdzekli pelniem, kas saudabīgi balansē ar māksliniece raksturīgo krāsainību. Abu mākslinieču izstādes un pastāvīgo ekspozīciju Jūrmalas pilsētas muzejā vienlaikus varēs apskatīt tikai 25 apmeklētāji. Apmeklētājiem jābūt diezgan čakliem, jānāk ir no bišķiņa ātrāk uz izstādēm, jo viņas nebūs ne pusotru mēnesi garas, bet mēnesi, 5 nedēļas tomēr katrai izstādē mēs spēsim atvēlēt. Edītas Krastenbergas darbu retrospekcija Daugavas plūdums un Signes Vanadziņas Pelēkās vīles Jūrmalas pilsētas muzejā būs skatāms līdz 28. jūnijam. Līga Gaigala un Ēriks Krēņevs, Latvijas televīzija.